Labdien! Apskatīsimies, kādi notikumi un faktori mainījuši enerģijas vairumtirdzniecības cenas pasaulē, gan mums tuvāk, Eiropā un Baltijā. Arī šī gada 43. Nedēļā pasaules bažas par ekonomikas tempas bremzēšanos un augstiem inflācijas rādītājiem nav pazudušas, un, protams, milzīgas svārstības ir īpaši augšupējošas cenas un dažādie piegāžu traucējumi riski ar karadarbību tuvajos austrumos ir ietekmējuši energoresursu cenas. Otrs faktors, kas raisa bažas par ekonomisko attīstību, vienlaikus nozīmē zemāku pieprasījumu un tādēļ šo te traucējumu ietekme pagaidām no piegāžu puses ir mazāka uz cenu kāpumu. Naftas cenai pagājušajā nedēļā nav lielu būtisku izmaiņu, joprojām cena saglabājas virs $90 par barelu. Ogļu un dabasgāzes tirgū cenām ir neliels samazinājums, tur talkā nāk gan liela atjaunīgo izstrāde, kas savukārt veidojas no tā, ka ļoti daudz jaunas jaudas tiek izbūvētas Eiropā. Arī ir siltāka ārgaisa temperatūra vidēji Eiropā līdz pat 4 grādiem pret normu, tātad mazāks pieprasījums no siltumenerģijas ražošanas puses, no elektroenerģijas ražošanas puses. Krājumu oglei un gāzei ir augstā līmenī, gāzei īpaši krājuma līmenis jau pietuvojās 99% aizpildījumam Eiropas krātuvēs. Un, protams, ka cenu veidošanā jebkurš Eiropas enerģijas tirgus dalībnieks skatās uz notikumiem tuvajos austrumos un Ukrainā, kā tie varbūtēji var izmainīt piegāžas ceļus, radīt kādus traucējumus energoresursu piegādēm uz Eiropu, un tādēļ cenas saglabājas vēl joprojām augstā līmenī. Ogles cena ir virs $120 par tonu, savukārt dabasgāzei tuvākā mēneša finanšu kontrakta cena TTF ir virs 50 eiro par megavatstundu. Turpmākajiem decembri, janvāru un februāru mēnešiem tāpat ir vēl augstāka, virs 55 eiro par megavatstundu. Kvotu tirgu savukārt tāda depresija pieprasījuma pusē un arī samērā liels izsoļa apjoms sniedz nelielu atvieglojumu cenai un tā pagājušās nedēļas laikā pavisam nedaudz samazinās līdz 79 eiro par tonu par emisijas kvotu. Nord Pool elektroenerģijas tirgu pagājušā nedēļā Ziemeļvalsts un Baltiju abus divus reģionus skar cenas kāpums. Pieprasījums pakāpjās, lai gan vidēji ir siltāk pret daudzgadējo klimatu normu, bet kopumā pieprasījums aug. Otrs faktors, kas ietekmē Baltijas cenas kāpumu, noteikti ir Zviedrijas un Lietuvas starpsavienojuma plānots atslēgums remontdarbu veikšanai, līdz ar to mazākas iespējas importēt Baltijai no Ziemeļvalstīm. Arī kopīgais faktors, ka gan Ziemeļvalstīs, gan Baltijā vēja izstrāde ir bijusi būtiski mazākā, kopumā šie faktori augstāks pieprasījums, zemāka vēja izstrāde, mazākas iespējas apmainīties enerģiju caur pārvades savienojumiem, ir kāpinājuši cenu gan Ziemeļvalstīs, gan Baltijā. Tālāk, spriežot par elektroenerģijas finanšu tirgu, gan pirmā ceturkšņa bāzes piegādēm, gan nākamā gada 12 mēnešu bāzes piegādēm, cenas ir nedaudz kritušās, tās ir vadījušās no starptautiskā enerģijas tirgus, kurā gan ogļu, gan naftas, gan dabasgāzes resursu cenas nedaudz nomierinājās, nedaudz samazinājās pagājušās nedēļas laikā, tādēļ arī nākamā gada pirmā ceturkšņa elektroenerģijas finanšu kontrakta cenas Ziemeļvalstīs nedaudz zem 50 eiro par megavatstundu, savukārt Polijai Vācijai virs 120 eiro par megavatstundu. Visa nākamā gada 12 mēneši Ziemeļvalstīm vidēji virs 70 eiro par megavatstundu, savukārt Polijai Vācijai diezgan līdzīgi kā pirmajā ceturksnī virs 120 līdz 130 eiro par megavatstundu. Paldies par jūsu uzmanību, tiksimies nākamnedēļ!